Es tajā kodā rozā brīļu iespaidā centos radīt finansiāli uzticamāku partnera iespaidu, kas varbūt nepiepildījās īsti. Tie ir Edgars un Elizabete. Tad tagad būs šis periods, kurā mēs būsim super veselīgi un mums radīsies bērns. Jā. Tā nenotika. Varbūt mums nav lemts. Varbūt mēs neesam īsti viens otram, ka tas jau par tā kā bioloģiski saderība. Determināts. Mani sauc Agra Lieģi Dleško. Es esmu Marta Herca, un jūs klausāties Latvijas radio podkastu Normāla ģimene otro sezonu. No vīrieši jau arī gaida no šī apaugļotāja tēviņa no kaut kādu tur performansi kvalitatīvu. Trešā epizode – kā mūsu seks kļuva industriāls. Elizabete un Edgars atbalstu atrad bezbērnu ģimeņu kopienā. Bet, kad cerības bija teju zudušas, pieteicās meitiņa. Viņu sarunā laimi par jauno ģimenes dzīvi, mīs ar pārdomām par ģimenes definīciju un sabiedrības gaidām no heteroseksuālu pāra. Klausāmies viņu sarunu. Tu, es domāju par to, ka, ko tu vakar teici, ka iespējams tev bija pirmā reize mūsu attiecību laikā, kad tu teici, ka tu esi ļoti laimīga. Bet tas bija dētā cukura. Mēs esam kopā vairāk 8 gadus, un tad es arī redzēju, ka tu esi laimīga. Es īstenībā šodien domāju, nu, laikam arī dēļ tā, ka es vakar teiktu, ka esi laimīga. Un arī dēļ šīs sarunas es domāju par visiem mūsu agrākajiem pirms mētras konfliktiem un sarežģījumiem, un kas ir bijis arī tas materiālais un finansiālā puse ir bijis kaut kāda, par ko man ir bijis nemiers un uztraukums. Kaut kas nav līdz galam, ka man vienmēr kaut kas pietrūkst, un man varbūt arī vienā brīdī, nu vai jau daudzos brīžos likās, un arī tu man tā teici, jā, vai pārmet, nu, ka man nekad nebūs labi. Nu, vienmēr kaut kas pietrūkst, nu, ka tā ir tā sajūta, vai varbūt kaut kas man no bērnības, ka tur ir bijis kaut kāds trūkums, un tad vienmēr tā sajūta, kaut kas pietrūkst. Nu, tieši varbūt arī materiāli. Bet man šobrīd, nu, īstenībā kopš piedzima mētra, nav vairs tāda sajūta. Es domāju, nu, ka mums taču viss pietiek, mums viss ir labi, un mēs varam atļauties visu kaut ko, ko mēs gribam, un ja mēs nevaram kaut ko atļauties, tad, nu, ko, big deal. Šogad neaizbrauksim ceļojumā, tas jau tā kā nav tik svarīgi. Bet, nu, jā, es domāju, ka vismaz pagaidām, ka bērns dod kaut kādu to nu, piepildījumu vai ir kaut kāds tur salīdzvarojušās savādāk tās vērtības, ka tas, kas man agrāk pietrūk, tas šobrīd nav tik būtiski. Bet, nu, no otras puses varbūt tas, ka pieteicās mētra, bija kaut kāds arī stimuls sakārtot to finansiālo stabilāk to visu. Un ka tas arī objektīvi ir šobrīd varbūt tiešām viss pietiekamāk nekā agrāk un ka nav vairs tas uztraukums. Bet tātad atskatoties, kā tas mums sākās, es atkal domāju par pašu sākumu, ka es atgriezos no Gruzijas, kur mēs iepazināmies. Mēs sākām dzīvot kopā un mums bija tāda viltus grūtniecība. Un... Jā, es pār nezinu, kas tas bija. Es esmu cerējis domājis, kas tas bija. Vai es to neizfantazēju? Mēs bijām kopā mēnesi, nu, nezinu, pazīstam divus mēnešus kopā nosacīt mēnesi kaut kādu. Es biju ievākusies tajā jaunajā dzīvoklī, kur man bija jādzīvo ar kursabiedreni bijušo. Un man bija slikti, bija temperatūra, un es nezinu, kāpēc es uztaisīju, laikam man Antonija teica, ka varbūt uz stāvokli, es uztaisīju to testu kaut kādos 5 no rīta, un man jau parādījās tās divas svītriņas. Un es aizgāju pie tevis. Man tā temperatūra, man sāpēja ar muguru, vai beigās jau bija slimnīca ar apsaldētām nierēm. Jā. Un es tev saku, es esmu stāvoklī, un tāds tā kā vēt, bet man tā temperatūra turpinājās viss, un tad man aizved uz slimnīcu, un es saku stāvoklī, un tajā slimnīca saka, nē, es neesmu stāvoklī. Un es nezinu, it kā jau arī par tiem rodniecības testiem, kad uzrādās viltus pozitīvs, tas ir, nu, man liekas, neiespējami, nu, vai kaut kāds tinotis atpakaļ, es domāju, bet tiešām bija tās divas strīpiņas, es neesmu tik pārliecināts, nezinu, kas tas bija. Rūdzes bija, nezinu, pālī, kad es to skatījos. Es, man liekas, tev neesmu to stāstījis, bet mēs bijām gultā, un es biju pagriezies ar seju pret sienu, kad tu man to pateici.
Un es pie sevis domāju tā, man bāc. Es biju varbūt gan priecīgs, gan, protams, biju vairāk nobijies, jo dzīve nebija sakārtojusies. Bet par ko bija tas bāc? Tā kā bāc ieberzos ar šito. Tas bija negaidīti, jo man liekas, ka mēs izsargājāmies. Nu, mēs noteikti izsargājāmies. Nu, ne ar drošāko metodi. Ne ar drošāko metodi. Tas man likās tā kaut kā, ka šī metoda sevi ir pievīlusi. Un mēs dzīvojam... Mēs jau pat nedzīvojam kopā. Tajā brīdī. Mēs nedzīvojam kopā, bet tas lika tev izmest ārā no dzīvokļa draudzene. Šī te viltus grūtniecība bija iemesls, kāpēc mēs sākām dzīvot kopā. Lielā mērā. Man tas noteikti arī bija tāds rozā brīļu, vēl kaut kāds periods, man likās, viss. Nu, protams, bija bailīgi, bet varbūt viss noteikti kā jānotiek, un tu jau iemīlējies, un tu gribi kaut kā to visu saglabāt drošību, kad tas turpināsies, un kaut kādā ziņā tas bērns it kā ir drošība, ka mēs paliktu kopā. Nu, tas tā kļūdaina doma, bet kaut kādā ziņā tas, man liekas, tas satuvināja, nu tā kaut kāda, nezinu, krīzes, nezinu, ekstrēma situācija. Ja? Man likās, ka es tev varu paļauties. Es redzēju, ka tu esi priecīgs, un tu uzreiz kaut ko teici, kas tur jādara, tas jāskatu, jāmeklē darbs, un tādā, un es jūtos droši, nu, ka tas kaut kādā iedeva. Kaut kādā, nu jā, tas bija tas sākums, pēc tam, man liekas, pēc gada vai diviem, mēs bijām kopā, mēs strīdējāmies, man liekas, visu laiku, un pēc kaut gada, man liekas, mēs nebija gatava. Nu, tajā brīdī ar tām rozā brillēm es biju daudz gatavāk uz to bērnu. Pēc gada, man liekas, nu, man vēl jāpadomā, ka vai nav labākais brīdis vēl, ka kaut kas, nu jā, jāsakārto. Bet tā jau, laikam, notiek dažiem. Mums tā nenotika. Beigās mums nebija šādi ups. Esam stāvoklī, ko nu mums viss bija tā kā pilnīgi pretēji ar šo neauglības pieredzi. Jā, es tā sāku domāt, cik daudziem patiesībā maniem draugiem, arī radiniekiem šādi ir sākušās attiecības, kuras vai ir vai nav sanākušas, bieži nav sanākušas kaut kādā ilgtermiņā, kuru šī grūtniecība iestājas nejauši vai neplānoti. Gan vienmēr jau liekas arī, kas tad ir nejauši. Ņemot vērā, ka mēs tajā brīdī neizmantojām to drošāko izsargāšanās metodu, tad arī kaut kā tomēr pieļauj iespēju, ka tas varētu notikt un ka tas varētu būt faini. Un es tajā kādā rozā brīļu iespaidā centos radīt uzticamāka, finansiāli uzticamāka partnera iespaidu, kas varbūt nepiepildījās īsti. Nē, nu jā, tas bija mums ilgi. Visās mūsu krīzēs, kad es sākums ieliku pilnīgi, liekam, nepareizus rāmjus un gaidas vienam pret otru. Gan man pret tevi, gan tev pret mani droši vien. Bet ko mēs... tad man pret tevi? Nu, tu mēģināji uz mani atstāt tādu iespēju, ka tu esi ļoti finansiāli stabils un kas tev var paļauties. Nu, kas īstenībā nebija, tā kā faktiski tā nebija taisnība. Savukārt, es biju tajā brīdī, cik man bija gadi, 24, es biju tāda tusētāja, ja, un es, tā bija kaut mana poza, ka es tusēju. Tur, es mazēju bohēm, es tur tāda baigā brīvās dzīves tāda. Tajā brīdī, varbūt, pirms mēs sagājām kopā, tas bija tāds mans dzīves stils. Tas nav varbūt bijis tāda vīzija, kā es redzu tevi. Kā es redzu savu dzīvi, bet un varbūt es arī koķetējot vai kaut kādu mēģināt atstāt tādu varbūt bērnišķīgā veidā iespaidu, vēl tā pastiprināja, ja, šo, kāda es tur brīvdomātāja. Nu, varbūt tas ir par tiem pretpāliem, tur kaut kāds absurds. Nu jā, kad es varbūt tās tevi redzēju kā kaut kādu šo stabilo variantu, kā tas patiesībā nebija, un varbūt tu mani redzēji, un šitā jau neko nevajag baigi. Tāds varēšu beidzot arī būt tāds brīvdomātājs. Mākslinieks sirdī beidzot varēšu tur, šitā jau nevajadzēs tur māju un mašīnu un ceļojumus. Rekurnēs tu varēsim tusēt dzīvot kaut kādā studenta dzīvoklītī. Un ka tas patiesībā ir varbūt tas, kas tev vajadzīgs, bet īstenībā tur viss pilnīgi pretēji. Mēs par to neesam runājuši, bet tev ir taisnība. Es arī
domājot par to, ko mēs meklējam, vai mēs meklējam tādus šķietami pilnīgus, pabeigtus raksturus, ja, kuri paši zina, ko viņi grib. Ja. Un es tiešām domāju, ka tevi es redzēju cilvēku, sākumā es redzēju cilvēku, kuram ir šīs nepilnības, kurās es varētu būt noderīgs, kā šis te atbalstošais, ja, vai palīdzošais, vai... Nu, es viens varētu būt tev derīgs, kā atbalsts, ja, bet laika gaitā es sapratu, ka es esmu izvēlējies, izvēlēkam no pareizes vārds, tā ir sanāca, ka es esmu kopā ar cilvēku, kurš ir īstenībā raksturā spēcīgs un zina, ko grib, kur nevajag stiept uz muguras un šādi stiepjot justies noderīgākam. Un varbūt pat tādam, kurš var ietekmēt arī attiecības. Tikai iedomājies, ka tu bieži man par šo kavēšanu vienmēr es, kad čamājos un kavēju, un tu saki, tu bez manis vispār nekur netaspētu. Labi, tas tāds joks, un tad tu tur uzvēlts caurs bikses, un es pamanu, ka tev caurums saka, ka tu bez manis vispār nevarētu saģērties. Es, protams, tā nav, nu, nevienā no otrā gadījumā tāds joks, bet ne, es arī domāju, es esmu tāda dominanta un pieprasoša, ja, un arī ilgi biju tāda privāta īpašnieciska, šobrīd, man liekas, beigusies tā fāze. Domāju, citreiz, kas ir tā nosacītā ģimenes galva mūsu ģimenē, nu, ka man liekas, ka es esmu tā, kas it kā visu, kurai ir kaut kāda it kā vara, un kas izdomā visu kaut ko, un, bet no otras puses, protams, tev arī ir kaut kāds savs veto vai... kā tu realizē savus plānus. Agrāk man šķita, ka es tiešām varu tā kā, nezinu, visu panākt ar tevi. Labi, ne visu, bet nu, ka vienmēr var notikt pa manam prātam. Un kaut kādā ziņā man varbūt vēl aizvien liekas, ka tā daļēji, nu tā iespēja robežās, es varu visu. Bet vai vajag, vai es drīkstu, kāda no tā jēga, nu, vai tas ir godīgi. Nu, arī kā laiku izmantot šo manu spēju, kuras minēt Ziemassvētkus. Nu, ka es zinu, ka es varu izdomāt, kur es gribu svinēt Ziemassvētkus un tā kā pakļausies. Nu, vai ja nepakļausies, tad es tev pierunāšu vai manipulāciju veikšu. Saprotu laiku, ka varbūt manipulatīvisms nav tāda beiga foršā īpašība vai metode. Ko piekopts attiecībās, nu, kad tas nenāk īsti pa labu. Es atceros mūsu pirmo laiku Maskačkā. Es tev teicu, tas man bija labākais laiks. Lastādijā. Lastādijā, jā. Viens no labākajiem laikiem mūsu dzīvē, kad mums nebija naudas īsti. Un mēs ļoti daudz laika pavadījām kopā. Mēs lēti izklaidējāmies. Mēs bija tas projektors, mums bija projektors, aizņemtais projektors, mēs skatījāmies filmus, mums varējām atļauties vienu aliņu vakarā. Mēs aizbraucām uz Norvēģiju, vai tas jau bija vēlāk. Mums bija tajā pavasarī. Tajā laikā mēs aizbraucām uz Norvēģiju ar griķiem un gulējām par velti namiņos. Tad mums bija mierīgs laiks, kurā gan mēs ļoti daudz strīdējāmies. Mēs ļoti daudz strīdējāmies. Tas bija kaut kāds tāds, jā, laikam rozā brīļu pazušanas laiks. Un arī laiks ceļā uz laulību. Jā. Zin kā, atceroties to mieru ielas, vispār, tas liekas brīnums, ka mēs apricējāmies. Man liekas, tas tieši bez periodas pirms kāzām bija. Nu, tā kā mēs visu laiku strīdējāmies. Tā kā visu jā. Laiku un viss bija, man visu laiku viss bija slikti. Bija greizsirdības lēkmes un kaut kāds tur aizvainojums no attiecības sākuma un kaut kāda pamata arī tur sākumā jau arī nebija pareizi ielikt un tad līdz ar to tas otrais gads bija tāds baigi šķobīgais. Bet laikam tas atrisināja, nu jocīgi, parasti jau teiktu, ka ar kāzām nekas neatrisinās, bet patiesībā tiešām man liekas, ka uz kaut kādu laiku kaut kas sakārtojās. Man liekas, es jau nebiju tā, kas nenormāli gribēju precēties. Nu, es gribēju precēties, bet tas nebija mans sapnis, ka mums pēc iespējas ātrāk jāprecēs. Bet laikam tas, ko tās kāzas laulības slēgšana, nu, kāpēc mums bija visu laiku tie strīdi, es domāju, ka es jutos nedroši un baidījos, un ka tas atrisināja to, un ka es vairs nebaidījos tajā brīdī. Man bija pārliecība,
par to, ka tu mani mīli un tu gribi būt ar mani kopā. Un likās ar muļķīgi tur tagad pēc kāzām taisīt atkal kaut kādas stulbas scēnas. Bet scēnas bija arī pēc kāzām. Es domāju, strīdi. Bet te kaut kādu laiku, man liekas, mēs diezgan saticīgi sākām dzīvot. Saticīgi. Kā no tāds pasakas. Kaut kādu laiku mēs dzīvojam saticīgi. Līdz brīdim, kad mēs sākām mēģināt ieņemt bērnu. Es neatceros, kā mēs pieņemam lēmumu vispār, ka mēs tagad ieņemsim bērnu. Mēs abi aprecējāmies, mēs abi gribējām bērnus. Tas bija diezgan skaidrs. Un varbūt es zināju, ka tu gribi bērnu vai bērnus. Es zināju, ka es arī vispār gribu, bet nu, es biju jaunāk, varbūt tas bija man tāds, vai tieši tagad. Un ka tad jāpārstāja dzert un smēķēt. Pareizi. Un ka tas bija kaut kāds iššu. Un tad bija, mēs aprecējāmies, mēs braucām uz to Bolīviju pēc pusgada, un tad mēs līdz tam domājām, ka vēl nē, ka nogaidām, jo tur arī bija tās kaut kādas zeltenā druģa potes un tas viss. Un bija tas periods, ka likās, nu, vai taisam, bet tad tur tā kā, gribās vēl padzert tur aliņus vasarā. Un... Bet pēc tās vasaras, man liekas, tad arī bija kaut kāds periods, kad es tiešām apzinīgi tur bija atmetas viss. Sliktos ieradumus pēc, ar domu, kad te, kur redz, man ir jāpaliek stāvokli. Es atmetu pēc Berlīnas. Jā. Un es noturējos ilgi. Nu, tad tagad būs šis periods, kurā mēs būsim super veselīgi. Un mums radīsies bērns. Jā. Mums tā nenotika. Jā, tad šis te sapnis vai stāsts, ko kultivē, nezinu, kas to kultivē, kapitālisms vai nacionālā doma, ka bērns ir izvēle, izrādījās fakes. Līdz brīdim, kamēr mēs neaizgājām pie auglības speciālista, kas bija pirms cik gadiem? Diviem. Tā kā bija tāds... Nu jā, nesenāk, bet nu, ka varbūt mēs nezinu, necenšamies pietiekam daudz, un tur kaut kāds tas veiksmes faktors un tas, un ka, nu jā, ka grūti varbūt arī notrāpīt to brīdi, tu visu laiku tā kā vēl ceru, un tad es atceros, ka bija kaut kāds brīdis, ka es jau sāku atkal, nu, tur iedzert ballītais un domu, ka nu, cik tad ilgi, ka varbūt arī, nezinu, tāda pārāk liela koncentrēšanās un visas dzīves pakārtošana uz to arī traucē, un ka varbūt, nu, vienkārši jā. Jāatslāps, un gan jau viss notiks. Un tad bija tāds periods, kad es zināju, ka vajadzētu aiziet, nu vienkārši pie ginekoloģis tur apstīties, paprasīt kaut ko tur, bet tā kā negribējās. Es zināju, ka sieši būs kaut kāds pārbaudes, ka par to būs jāsāk stresot. Nu, kāpmēram, tad iestāsies periods, kurā mēs sakam, o, mums ar šito ir problēma, mēs viņu sākam risināt, un tas viss ir baigi nopietni, mēs apzinīgi to ejam, jo gribējās, lai tas viss notiek. Brīvi un plūstoši un tur, es esmu stāvoklī, es nezināju, ka tieši šomēnešu palikšu stāvoklī, lai tas ir tā, jā, notiek it kā pats no sevis, bez kaut kādas Nu, tagad tas ir noticis visu apkārtējo dzīvēs, visās labajās filmās, pasakās. Jā. Es aizgāju pirmais pie androloga. Es aizgāju, man liekas, pie savas ginekoloģis. Viņa man izrakstīja kaut ko, progesterona, padzert. Un tad es paliku stāvoklī. Mm-hmm. Bet tad man bija aborts, spontānais aborts. Tas bija grūti, bet vienlaikas jau tie brīdī likās, ka tas viss ātrāk atrisināsies. Nu kā, tur pirmā grūtniecība tā notiek, tur Google jāsaka. 10% gadījumu, tur pirmā grūtniecība beidz ar spontāno abortu. Un, ka tas nav, kas neko nenozīmē, un tad, protams, es pārdzīvoju nedēļu vai divas raudājumu, bija tāda sagrauta, bet vienlaikus likās, nu, liekam jaunu bildi iekšā. Jūs sajūt, ka tas ir iespējams. Nu jā, kā arī man ginekologi teica, ka tā ir kaut kādā ziņā zīme, ka var sanākt. Un likās, nu forši jā, ka nav šī neauglība, ka var sanākt. Un vai tikai jāturpina. Bet pēc tam tad arī vairs pagāja laikam pusgads vai gads. Un neiestājās. Tad es uztaisīju kaut kādas elementārās analīzes, kuras paskatījās mani ginekoloģi, kurās viss bija okei, tev viss bija okei. Un tad, kad mums abiem it kā viss bija okei, tad mēs aizgājām pie auglības speciālista.
Es jau tagad domāju, kā tie bija būtībā kaut 5 gadi, ja, kurās tu no brīža, kad mēs izdomājam, o, ieņemam bērnu līdz brīdim, kad pieteicās mētri, pagāja 4,5 vai 5 gadi. Tā kā ilgs laiks, bet tas viss bija tāds izvilkts, nu, ka sākumā jau pirmo gadu tu neturēji aizdomās. Tu turēji aizdomās mani. Tad tu turēji aizdomās, Edgar. Tu turēji mani aizdomās, pat neraugoties to, ka viss analīzes man bija ok. Tāpēc, ka tu aizgāji pie kaut kāda kreisā ārsta, man likās. Es visu turēju aizdomās to, ka varbūt mums nav lēmts. Varbūt mēs neesam īstie viens otram, ka tas jau bioloģiski sadarība determināts, ka es neesmu lēmta, lai man būtu bērni. Bet nu jā, tas viss laiks, ko ir cerība un tad kaut kas. Un tad mēs aizgājām pie auglības speciālista un viņš arī uztaisiet analīzi un tad izdarām pusgadu mēģiniet. Man bija noteikts, lai varētu noķert ātri šo grūtniecības iestāšanos un varbūt atrast kaut kādu iemeslu vai piefiksēt, kurā brīdī tas beidzas. Man bija uzdevums dots no auglības speciālista, ja man kavējās kaut vienu dienu mēnešreiz, man jāiet taisīt HCG tests, kurš ātrāk un nu, tā kā precīzāk, ja jūtīgāk nosaka to, vai tas stāvoklī. Un tad es gāju taisīt un bija kaut kādas divas reizes, tur parādījās nevis nulla, ja, bet tur kaut kādas 5, nu, kas ir tur ļoti maz, jā, pats grūtniecības sākums, bet kaut kas tur ir noticis. Bet, nu, tad viss beidzās. Un, protams, tas arī vēl bija sāpīgāk, nevis vienkārši, o, man kavējas pa vienu dienu vai divām dienām mēnešreiz. Parasti pat tam nepievērstu uzmanību, bet tu jau tas cerības stariņš, un tad atkal tur būtībā ir kā spontānais aborts. Un tad ir risinājums medicīniskā apaugļošana, bet pirms medicīniskās apaugļošanas, lai varētu pierakstīties rindā uz to valsts apmaksāto, ir jāveic olvadu caurlaidības pārbaude ar operāciju laparoskopiju. Un tad to mēs ieplānojām, kurā man arī konstatēja, tad, ka viens olvads ir necaurlaidīgs, viņi izņēma. Un tad ārsts teica, nu, tagad jums jāsanāk. Man doma bija, kāpēc tas bērns negaida to caurlaidīgo olvadu. Un tad atkal pusgadu mēģināt. Seks kļūst jau par industriālu, industriālu procesu, nevis par kaut ko romantisku. Arī tas neveicina šo, jā. Šo visu. Bet, nu jā, un atkal pusgadu mēģināt. Un tad pusgads pagāja un neiestājās grūtniecība, un mēs jau pierakstījāmies medicīnisko apaugļošanu, iestājāmies rindā. Tajā brīdī, man liekas, vēl aizvien ļoti ātri to rindu jau var izstāvēt. Mēnešu laikā tev pienāk ziņa, ka var. Mēs jau bijām ieplānojuši pavasarī, un tad mātri pieteicās pati no sevis. Bet mēs jau bijām tur sākuši noskaņoties. Un tas ir arī tā medicīniskā apaugļošana. Labi, tas ir kaut kāda cita tēma, un mēs tajā neesam pieredzējuši, bet nu, kaut kāda emocionāla gatavošanās. Tas, kā es gatavojos, bija būtībā nu, rēķinoties ar to statistiku, kas nav, nu, varbūt viņa nav baigi sliktā, bet nu, tas nav nekāds drošais variants. Tas viss tāds man bija baigi darbs ar sevi. nu, domāt par to, kā nesabrukt pēc tās medicīniskās apaugļošanas, ja viņa ir neveiksmīga. Es domāju, un kurš ir tas brīdis, kurā tu tur ja pirmo reizi nesanāk, labi mēģina, otro reizi nesanāk, trešo reizi, tur jau tad par savu naudu. Un kādā brīdī varbūt ir jāapstājas, bet nu jā, tas viss sākums bija tāds, ka tu vispār nezinu, jā, kā par to domāt. Negribas sacerēties, bet gribas arī domāt pozitīvi, gribas būt mierīgam, bet gatavojos jau arī būt sagrauta. Es domāju, tagad, cik dīvaini ir par to runāt, kad ir rokās bērns. Bet atceroties vairākas lietas, pirmkārt, mēs dzīvojām vairākus gadus, man liekas, depresijā. Abi. Kad nu, gribās satikt tuviniekus, bet tomēr kaut kāda citu cilvēku veiksme nedara. Tu nespēji priecāties no tīras sirds. Tu priecājies. Tu it kā īstenībā tu tiešām priecājies, bet tu līdz galam nevari. Tā kā mēs tagad priecājamies par citiem. Mm-hmm. Ja, un tagad prieks par citiem ir tiešām tīrs. Un tur, lai cik mēs
būtu ētiski un labsirdīgi cilvēki. Nē, kāds tu tā. Tu ne tikai pats nevari tikt pie bērna, pie tā, ko tu gribētu, bet tev ir atņemta, viņasim, tāda lieta, ja kā prieks par citiem. Jā. Kad nevar arī par citiem papriecāties. Es atceros vienu epizodi, kad es satiku divus labus paziņus pēc kārtas, ejot uz galeriju centrs, uz Tērbats un Blaumaņa ielas stūri satiku, kam bija divi bērni mazi, un viņi man teica, nu, es esmu tāds pozitīvs, es tur priecājos, jā, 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 un viņi saka, Edgar, mēs tevi iesakam. Mēs tevi iesakam, un man sievai tur pirms mēneša bijis spontānais aborts, un viņi man iesaka bērnus. Tā ir kā tas būtu tiešām šis izvēles jautājums. Otrā lieta, ka tev visu laiku atgādina sakot, ka lai tu tiktu pie bērna, tu to nesaki tieši, bet jums ir jānomierinās. Nevajag, kā teikt, baigi sasprindzināties un stresot, bet kā tā cilpa strādā, ka jo tev vairāk saka, tev nevajag stresot, jo tu, nu, tu aizdomājies. Patiesībā domā par stresošanu, jo visu laiku tiek runāts par tās neesamību, tā izdošanos, ja, protams. Tev nestāst, varbūt, kā atslābināties, bet tev stāst, ka tev nevajag stresot, ja, un viss tev to atgādina. Nu jā, tas viss bija tik sāpīgi, un, bet es arī sapratu, ka ja man tā tēma tik ļoti sāp, grūti ir kādam pateikt kaut ko, kaut kādā veidā mani nesāpinot. Nu, ka tas ir tik jēls. Vienkārši man tas sāpēja vienalga, kā kāds to piemin, man tas bija ļoti sāpīgi un tā nevar izvairīties. Un ka es tikai pati varēju to padarīt mazāk sāpīgi, nevis kāds cits. It kā, protams, var jau paklusēt un neteikt kādus stūvus komentārus. Un tas, protams, ir ieteikums, jā, visiem. Bet vienlaikus no tā nevar izvairīties. Un tikai pats var tikt ar kaut kādā ziņā ar tam sāpēm galā. Un tas risinājums bija, jāsāk par to runāt. Laiks man tas bija kaut kāds viens konkrēts brīdis, kad es izdomēju, ka viss, es, tagad, kad es satikšu, sen neredzētu draugu vai vidusskolas skolotāju, vai nezinu, tur bijušo darba kolēģi man prasīs, kā man iet, ka es teikšu, nu, kad nepārāk labi, jo mēs esam neauglīgi. Un tagad es to nolēmu, es atceros, ka es satiku Roberts Bukā, Henriku un Meļķi, nu, kas, protams, ļoti pateicīgi publika šādam jūtīgam jautājumam, nu, kas ir tādi emocionāli inteliģenti cilvēki. Un viņi man prasīja, kā iet, un es teicu par šo. Un tas bija tāds pirmais solis kādam, nu, ne smaltaukā, bet tā ikdienas sarunā to pateikt. Un es jau sajūtos tajā pat dienā, man liekas, labāk. Bet tas bija kaut kāds iekšējais process, līdz kam bija jānonāk, lai varētu runāt par šo neauglību. Pirmkārt, mums tas iekrita Covid laikā arī, kad mēs bijām vieni. Un no vienas puses domājot, ka, lai tu paliktu stāvoklī, tev jādzīvo veselīgi, bet tev arī vajag nodarboties ar seksu. Nodarboties ar seksu depresijā. Nu, seks parasti ir tāds romantisks, patīkams. Nu, tur jābūt sociāli arī ir lubricējošiem apstākļiem, bet tev tas ir industriāls, ir Covid, tev ir daudzas neveiksmes, jā, gadu garumā, un nu, kā ir, tā ir. Bet es satiku vienu draugu, es viņam atzinu, ne, nu, redz, es lietoju vārdu atzinos, jā, ka es esmu neauglīgs. Vismaz faktu par to liecina, ka es esmu neauglīgs, un viņš teica... Vai mēs kā pāris? Kas? Vai mēs kā pāris? Mēs kā pāris esam neauglīgi, jā, faktiski. Un tad... Viņš teica, ka viņam trīs bērni ir piedzimuši medicīniskās apaugļošanas rezultātā. Viņa sieva ir, nu, vecumā, kurš jau ir tāds, varbūt, riskants vai mazāk potenciāli auglīgs, un viņi varēja atļauties, un viņi neko nevilcinājās. Ja, viņi visus bērnus, trīs bērnus ieņēma medicīniskās apaugļošanas rezultātā. Tas man liekas saprast, ka cilvēki, par kuriem man nebija vispār šāda informācija, ar to saskarās, un ka tā vienkārši ir ierasta lieta, bet otrkārt arī tas man padarīja medicīnisko apaugļošanu kā pieņemumu, kā normālu risinājumu, kā izēju. Ja? Es saprotu, ka pastāv arī šis te daudz stilīgāk dabiski ieņemt bērnu. Tas arī ir
ja sanāk tādā dabiskā veidā, tas vienkārši vieglāk, lētāk, patīkamāk. Tā, bet... Vieglāk varbūt, jā. Nu jā, kaut kāda tā runāšana. Tu nesakoji līdz, bet es sakoju Instagramā Madarai Senkānai, kura runāja par šo neauglības tēmu un dalījās savā pieredzē, kur arī bija gan depresija un pazaudētas grūtniecības. Un medicīniskās apaugļošanas arī, laikam, ar neveiksmīgiem iznākumiem. Un tas, nu jā, viņa manuprāt veidoja tādu kā kopienu vai telpu, kurā par to runāt, interesēties, lasīt. Nezinīt, jūs sajust kaut kādu to kopienas, jā, atbalstu, ka tu neesi viens. Nu, es domāju, tas man arī deva to tādā veidā. Es varēju nonākt līdz tam, kas par to arī sāku runāt. Es jētāram, liekas, ne? Labi. Nu, mazā. Iesim pestēgā. Es domāju, mēs baigi laika runājam tādu. Es varētu fērkā domāt, kāpēc mums spēlvaidzēja būt kopā, ka mums visu laiku strīdamies. Sākumā vilšanās, rozā brīles, vilšanās, strīdi, neauglība, viss. Bet man liekas, ka, nu mēs, ka mēs jau esam arī savā starpā ļoti daudz tā kā, preparējuši mūsu attiecības, nu gan to sākumu, viss, nu arī tieši tā kā tiešām ir bijuši kaut kādi brīži, nezinu, gads, divi pirms mētras dzimšanas, nu vai pirms grūtniecības iestāšanās, kuros mēs abi esam bijuši depresijā un arī uz kaut kādas šķiršanās robežas. Mēs esam nu, daudz arī ilgstoši analizējuši mūsu attiecības un kas tur ir, tā kā, kas tur ir nogājis greizi, jo kaut kā citādi jau liekas, ka nu, ir bijis arī ir bijis tā kā tik labi un lēmums palikt kopā jau arī bija vēl pirms grūtniecības iestāšanās, kaut gan es jau esmu teikusi arī, ka es nezinu, nu jā, ja mums nebūtu izdevies tikt pie bērna. Es tā kā neesmu pilnīgi droši, ka mēs būtu palikuši kopā. Man liekas, nu, es nezinu, man liekas, tas vienkārši kaut kas bija tāds, ko es nezinu, kā vispār es varu pārdzīvot vai pieņemt. Un kad likās kaut kā, kaut kas jāizdara radikāls, lai vispār varētu tam tikt pāri un ka būtu pairāk sāpīgi palikt šajās attiecībās, kurās ir bijusi doma par to bērnu. Kāpēc mums spēr arī pirms tam bija tomēr svarīgi palikt kopā? Ka kaut kas jau arī bija tik forši mūsu attiecībās un kaut kas ka likās, tam ir jāstrādā. Ka, nu, kaut kā, ja šis nestrādāt, kas vispār tad var strādāt? Man varbūt pietrūka dzīvē tādas vienas stabilas lietas. Tu skaties apkārt, zini, cilvēki tur viņi kāds seko sportiskiem mērķiem, kāds biznesa mērķiem. Man nebija tādu, īstenībā, vai akadēmiskiem. Pirms mēs aprecējāmies. Jā, nu man nebija tādu. Man laulība bija kā šis kaut kāds neapstrīdams, varbūt, fundaments. Bet, nu, es arī zinu, tā kā es neesmu tā sieviete, uz kuru tomēr neauglība, neapstrīdami atstāja vislielāko ietekmi. Man patiesībā es tā attiecības neuzskatīju kā vai viņa pārtraukšana kā risinājumu. Nu, es tikai nelikās, ka mums kad gribētu šķirties. Es neredzēju tādu tiešu saistību tam. Jā. Nu, labi, es laikam, nu, man tas nelikās kā risinājums, man šķiet vienkārši, es nezinu, nav jau laikam arī beigi tur jāslēp, nu, ko man lika, es nezinu, es biju
cik tuvu tur vai pašnāvībai vai kam, bet nu, man bija kaut kādas suicidālas domas un nu, tas bija kaut kāds kaut kāda tā šķiršanās arī kā kaut kas līdzīgs varbūt pašnāvībai, nu, ka nevis iznīcina sevi, bet iznīcina šīs attiecības, nu, ka tu vienkārši nezini, kā turpināt pastāvēt, tas tik nelaimīgs un izmisis, ka tu vienkārši nespēji atrast veidu, kā turpināt pastāvēt šajā formā un tad tā kā tāda izšķiršanās būtu kā kaut kāda, nezinu, savas dzīves vērtība, nezinu, vajadzība, mērķi, tā kā pārdefinēšana. Es domāju, vīries, viņš to izjūt caur sievieti vairāk nekā caur sevi, nu tieši. Un man šķiet ir tā, ka vīrietim varbūt to grūtāk aptvert. Un aptvert ne jau bērna esamību, bet aptvert bērna esamību, kā mēs esam par šo tukšumu runājot, ka kaut kā nav, tas var būt daudz spēcīgāks nekā, kad kaut kas ir. Man šķiet, ka vēsturiski ilgstoši tie neauglības ir viennozīmīgi vainot sievieti, ja, nevis vīrietis. Nu, kaut kā tas tā kā sievieti ir tāks neauglīga, kurā nevar palikt stāvoklī. Un mūsu gadījumā tad tas arī tā arī izrādījās. Nu, laikam, nu, ka tev viss rādītāji bija okei. Man ir kā kaut kādi arī, bet tad beigās bija tas lielvec, ja, un tad sanāk, ka vaina bija manī. Bet tā nebija sajūta, ka tu jau var atrast citu sievieti, ar kuru uztaisīt bērnu. Varbūt, es domāju, varbūt arī manī šī sajūta, ka es nezinu, nu, ka es tev atņēmu iespēju tikt pie bērna. Nu, ka varbūt, ja mēs izšķirtos, tu varētu ar kādu sajiet kopā un tikt pie bērna. Un, nu, man arī vēl kaut kur ir, ja šī sadarības, ja, kas tur molšūnas un spermatozīda, sadarības teorija, ko mūsu auglības ārsts gan apstrīdēja, jā, sakot, ka tur tie kaut kādi pētījumi rezultāti nav viennozīmīgi, nu vai jā, viņi neapliecina, ka tā sadarība vispār ir kaut kāda lieta. Bet nu kaut kāda šāda doma ir dzirdēta, un tad liekas, ka varbūt, jā, mums nav šī sadarība, un arī ir vis kaut kādi šie stāsti dzirdēti, ka tur nu, vai tā ir kaut urbāno folkloru, vai nu, tur kaut kas, ka tur nevarēja palikt stāvoklī, izšķīrās, tur, nezinu, aizgāja Tinder randiņu, pārgulēja dzērmā un tika pie bērna, jā. Nu, kaut kāds, un man likās, varbūt, nu, es man liekas, arī bija kaut kādā jau mums tā, nu, jau tā kā apmāta, kur agrāk savukārt pirms parādījās šī neauglības problēma, ja mēs ilgi runājam, vai mēs varam atļauties bērnu. Tad es domāju, vai es vispār gribu bērnu ar vīrieti, ja, kurš, nu, varbūt nepelna tik daudz, kā tur es biju sākumā iedomājusies. Un tad nonāca pie kaut kādas situācijas, kur tu esi tik izmisis jau, ka tev liekas, ka tas bērns ir vienīgā. Nu, tieši tāpēc, ka viņš nav palikt vienkārši vienai pašai stāvoklī un tikt pie tā bērna, ka tas būtu kaut kas, vismaz tas, ko es gribu, un ka tas būtu labāk nekā nekas. Jā. Palikas, ja spēkšņi varēšu būt stāvoklī, tad es vienkārši, ka es gribu 5 bērnus vai 7, kaut gan agrāk man vienmēr likās, nu, ka es gribētu 2 bērnus. Ja es varētu palikt stāvoklī, tad es vienkārši tikai dzemdētu, tikai to vien darītu, ka tas ir tas, ko es gribu. Nu, man bija tā, ka es redzot, cik tas sagādā ciešana šīta neesamība kaut kā, ja? Neesamība, trūkums, ka es jau sāku iekšēji samierināties ar to, ka tā arī paliks. Un man tas, es par to varu sākt jau pieņemt. Un es nedomāju par bērna radīšanu ar citu sievieti.
Jā, varbūt iekšā, jo no vīrieša jau arī gaida no šī apaugļotāja tēviņa nu, kaut kādu tur performansi kvalitatīvu. Un tad, kad man palika jau labāk, tad tev, man liekas, bija baigi slikti, nu, vēl pirms visu. Tev sākās un tu sāki iet terapijā, un man liekas, ka es, nu jā, un es to visu jau biju 100 reizes izdomājis un runājis. Mēs abi bijām runājuši visām šīm lietām, bet man tāda sajūta, ka tev nebija. Nu, ka tu to varbūt izslēdzi vai distancējies vai, nu jā, kaut kā vai izvēlējies it kā uztraukties par mani, nevis par kaut kādu savu. Un, bet vienā brīdī tagad tu sāki iet terapijā, un tev, man liekas, bija tāds pilnīgi melnais punkts. Brīdī, kad es īstumā sāku justies labāk pēc tās vasaras. Tu arī teici, ka tu neredzi nekam jēgu patiesībā. Nu, ka ja mums nav bērns, ka neredzi dzīvē pat jēgu. Nu, es neredzēju, jā, ka es, man likās, ka dzīve varētu nebūt interesanta. Ka viņa varētu būt tāds, varētu kļūt vienkārši par, nu, iet uz darbu tur. Maksā tīri. Tā baš, ko tu tagad dari. Jā, atrast varbūt kādu hobiju, nezinu, tur filatēliju. Un, nē, nu, jā, definitīvi. Nu, vai garažā tusēt, nu, kaut kāds tāds, to, ko mēs varētu saukt par samierināšanās dzīvi, samierniecisku dzīvi. Un tādā kosmiskā mērogā visi kaut kā samierinās ar kaut ko. Jā. Kaut kas jāpasaka par šī brīža situāciju. Cik viss ir skaisti. Ar mazo kunkulīti. Tas jau nav zolīdi. Skaļi priecāties. Var noskaust. Es biju arī lasījusi par to, ka sievietes, kuras nezinu, cietuši no neauglības vai ieņemuši bērnu medicīnisko apaugļošanu, ņem lielāku iespēju uz pēcdzemdību depresiju. Nu, tieši tas varbūt gaidas, kur parā gaidas iepratīm realitātei kaut kā to situāciju padara. Nu, vēl grūtāku. Es kaut, varbūt arī gatavojos, ka varbūt būs baigi grūti un tā, bet, nu, man par grūtumu nav runa, bet, laiks, mums viss ir ļoti labi šobrīd. Un, man mēs varbūt bijām sagatavoti, nezinu, vai tas ir kaut kāds vecums, briedums, vai tiešām šī iepriekšējā dzīves posma, smagais stāvoklis, no kur mēs esam, tā kā, šobrīd atpestīti un izveseļojušies un tā visu laiku novērtējam to, kas šobrīd ir, nu, ir cits, protams, grūtības, jā. Es nemainu to, ka man tur nenormāli sāpēja krūts gāja, jā, zīdīšanas sākumi, jā, vai, nezinu, tur nogarums. Es vienreiz gribu noģību naktī, mainot pampers no kaut kādas neizgulēšanās. Vai, bet šis ir neapstrīdami laimīgākais laiks manā dzīvē. Tik daudz prieka. Tiešām grūti bija, grūti noticēt, cik mazais kukulis. Var radīt daudz prieka, patiesībā neko nedarot. Gandrīz neko nedarot, vienkārši guļot. Un ēdot un kakāļi. Guļot, ēdot un smējoties. Cik maz vajag jā. Patiesībā laimēji. Tad, kad izveidojās jūs attiecības ar Piotru, tu zināji, cik viņš ir bagāts. Es tā precīzi nezināju, cik viņš ir bagāts, bet katrā ziņā viņš ir krietni vecāks par mani, un es zināju, ka es esmu ļoti ambiciozi arī attiecībā pret savu karjeru, bet
es zināju, ka es noteikti neesmu vēl tajā brīdī sasniegusi to līmenī, kādu es gribētu, un es arī ļoti gribēju būt līdzvērtīga finansiāli. Nu, protams, neobligāti pelnīt tieši tik pat, bet es gribēju tā jēgpilni piedalīties, nevis tā, ka mans darbs ir hobijs, ko es varu darīt, tāpēc, ka vīrs pelna pat diviem, un tas man vienmēr bija nepieņemama, bet patiesībā tas sākums jau bija diezgan grūts, jo es biju tieši beigus strādāt uzņēmumā, un tad es arī biju sākusi meklēt veidus, kā strādāt sev. Es šos 4 gadus, nu jau 5, esmu tā kā būvējusi to nodarbinātības veidu, un tur ir bijuši visādi kāpumi un kritumi, un jā, es sadzirdu kaut ko līdzīgu arī Elzbetas un Edgara gadījumā, jo Elzbeta jau arī strādā kultūras jomā ar projektiem. Es ceru, ka tas ne visiem, kas to dara, nozīmē to, ka ir grūti un neprognozējami, bet es domāju, ka Latvijā tomēr tā ir, ka vai nu tev ir tiešām ļoti daudz projektu un tu raksti visādus pieteikumus finansējumam un tu nezini, kad būs, kad nebūs, vai arī tev ir kaut kāds maizes darbs, tāpat kā man, un tad tev ir kaut kāds nosacīts brīvais laiks, ko ziedot saviem sirds projektiem, uz kuriem tu tā finansiāli nepaļaujies, kas, protams, nozīmē, ka ģimene un pats veselība un viss cieš, jo tu vienkārši dari tā kā dubultā, bet tā, man šķiet, ka šis ir tā kā finansiāli mazliet drošāk. Un kā ir tev? Vai arī, nu, kā ir jūsu ģimene vispār? Attiecības sākumā mēs vispār dzīvojām kaut kādā vaiprātā, es teiktu, un vispār nedomājām par to naudu. Mēs iepazināmies kopīgi strādājot. Līdz ar to mēs abas apmēram tā kā sapratām, kura uz ko ir spējīga. Un Lindai tieši tajā brīdī sākās arī tādas aktīvas publiskās izpausmes. Viņa sāka rakstīt dažādas slejas saistībā ar feminismu. Tad sākās sieviešu stand-ups un varbūt tajā brīdī, kad mēs sākām būt kopā, mūsu situācija bija galīgi švaka, ja es dzīvoju joprojām šajā istabā Antonijas ielā, gaidot vīru un dzīvokli. Un viņa savukārt, viņa aizgāja no savu bijušā partnera, bet mēs bijām privileģētā stāvoklī, tāpēc, ka Lindas mammai bija dzīvoklis, kurā mēs varējām ievākties. Līdz ar to, nu, tā ir milzīga, nu, slodze, nu, osties sloks. Bet par naudu, vai jūs esat pārunājuši un nonākuši pie kaut kāda, kā tam būtu jābūt, kas ko no kura sagaida, vai tas pats kaut kā notiek viss? Godīgi sakot, biežākie strīdi, kas mums ir, tad, nu, ja viņi ir, tad par naudu. Jo mēs it kā sagaidām līdzvērtību, nu, ka mēs līdzvērtīgi ieguldam mūsu mājasaimniecībā, bet tās līdzvērtības tā īsti nekad nav bijis, vienmēr kāds no mums ir pelnījis vairāk. Ko tas izdara ar attiecībām, kas notiek, kad ir šāda situācija jūs gadījumā? Kamēr viss ir labi, tikmēr viss ir labi, bet līdz ko gribas kaut ko pamainīt, mums tieši tagad vispār ir tāda situācija. Lindai palicis garlaicīgi savā darbā, un viņi grib aiziet uz citu, kas ir ievērojami mazāk apmaksāts, bet, nu, foršs darbiņš. Un tad mums ir mājās pārdomas, ko mēs darām, jo mēs nevarēsim tad turpināt tādā veidā dzīvot, kā mēs dzīvojām. Man arī kaut kas ir jāmaina manā dzīvē. Es nevaru palikt tur, kur es esmu. Un tad mēs par to kašķējamies, jā. Tas tā ietekmē tās attiecības. Agrāk vai vēlāk mums būs jānonāk pie kaut kāda kompromisa, kas mūs abas apmierina. Šis ir ļoti interesanti, jo es pilnībā iztēlojos to situāciju, kurā, kamēr tam cilvēkam, kuram ir šie lielākie ienākumi, apmierina viņa paša situācija, tikmēr tas otrs tā kā, es it kā esmu sev to latiņu pati uzlikusi, ka tā tam ir jābūt, ka it kā ir labi, bet es gribētu, lai jā, šādā situācijā nekas tāds radikāls tad nemainītos. Bet Elzbeta un Edgars jau tomēr arī diezgan daudz runāja par to savu, tā teikt, galveno tēmu un neauglību. Un
Jā, man likās, viņi ir tik ļoti arī analizējuši to ģimenes definīciju un tās iekšējās un ārējās gaidas pret heteroseksuālām ģimenēm. Un man šķiet, ka īpaši Elizabete bija ļoti internalizējusi šo nepietiekamības sajūtu, ka man ļoti arī palicis prātā tas, ka viņi saka, ka viņi pat jūtās tā, ka viņi nevar atļauties uzlikt skaistu izpušķot eglīti Ziemassvētkos, jo viņi nav īsti ģimene, tā kā vai tad viņi liks tikai sev. Un ka viņi tā kā neiedarās tajā ģimenes definīcijā, kas patiesībā bija tā kā viņas pašas definīcija. Kā tev liekas, ir joprojām tas, cik liels ir tas spiediens, vai nu, arī tad, kad viņš nāk no iekšpuses, viņš jau arī kaut kur radies. Nu, tu kļūsti vērtīgāks tad, kad tev ir bērni. Kopš tā brīža, kad es esmu iznākusi no skapja un esmu kopā ar Lindu, no manis neviens negaida. Kad tad tu paliksi stāvoklī un kad tad dzemdēsi? Jo nu, tas vienkārši nav iespējams nu, tādā dabīgā veidā. Vairākus gadus man ir bijušas pārdomas par to, kā tas tagad būs, ka es nekad nepiedzīvošu droši vien to procesu. Piedzīvot to procesu. Man nekad nav bijusi šī sajūta, ka man ir jādzemdē par katru cenu, ka tas man noteikti ir jāpiedzīvo, vai ka es gribu savus bioloģiskos bērnus, un es nevaru citādāk. Varbūt tāpēc arī es uzreiz teicu, ka tie ir mani bērni, lai gan varbūt es nemaz tā nejutos, bet es zināju, ka tas ir tas veids, kā es varu to savu mātes lomu piepildīt, un neko mazāk es negribu no šī. Visi šie ir mani bērni, un vienalga, ko saka citi. Daudz no manas kristiešu kopienas teica, ka tie nav un nekad nebūs tavi bērni, viņiem ir tēvs, un tad man tur vecāki teica, ka nu, tas tie nav tavi bērni, joprojām viņi to saka. Tavu vecāki? Jā, un es esmu gatava arī kādu dienu varbūt dusmās vai strīdā arī paši bērni man pateikst, kā tu nemaz neesi man īstā māma vai kaut ko tam līdzīgi. Es esmu tam gatava, tāpēc, ka es jau to lēmumu pieņēmu. Un viss, un viņi ir mani bērni. Un es arī valodā to ļoti konstanti ieturu. Es nekad nesaku Lindas bērni. Nu tā. Nu tādā ziņā ieguldīt savu dzīvi tādā veidā man ir svarīgi, bet man nebija svarīgi, ka tie noteikti ir mani bioloģiskie bērni. Nu tā. Līdz ar to, klausoties Edgaru un Elizabetes sarunu, bija maz kas, ar ko es varēju nu, ļoti tādā personīgā līmenī identificēties. Ja man nekad nav bijis tā, ka es mēģinu tikt pie bērna. Man nav šīs pieredzes, un tas ir vien ļoti interesanti. Un es domāju, daudziem ir šīs pieredzes, un ir ļoti labi, ka viņi par to runā. Un daudziem arī nav pieredze, jo viņi paliek stāvoklī uzreiz, kā neizmanto nekādus aizsargu līdzekļus. Jā, tas ir interesanti, jo Elizabete jau arī teica to, ko, man liekas, ko piedzīvos ļoti daudz sievietes, ka ir tas posms, kurā tu baidies palikt stāvoklī un visu laiku gaidi tās mēnešu reizes un baidies, ja viņas kavējās. Un tad tev tas prāta stāvoklis mainās. Ok, tagad es gribu, nu, kur ir un nav. Pati es to nepiedzīvoju, jo man tiešām bija tik vienkārši, nu tā kā, nu tagad davai, nu tagad lai būtu, un tā viņa arī abi ātri pieteicās, bet tas, kas man vēl likās interesanti, ka viņiem tas posms, nu bija ilgs, un tā kā viņi paši runā par šo neauglības identitāti, un to sajūtu tagad, kad viņa ir mainījusi savu status, un viņa ir bērns, un viņa izjūta pēc mums tādu izdzīvojušā vainas apziņa, un viņu vairs neiedarā šajā kopienā, un tomēr to identitāti jau nevar tā vienas dienas laikā mainīt. Elizabete un Edgars runāja par vēl vienu ļoti, man šķiet, interesantu lietu, ko mēs arī uzskatījām laikam par tik interesantu, ka tās vārdā nosaucām šo sēriju, par to, ka tad, kad tu centies tikt pie bērna, un varbūt, jā, tad, kad tas ilgstoši nesenāk, tad seksa dzīve kļūst ļoti industriāla un prognozējama, un praktiska, un viņi runāja par to, ko tas nodara intimitātei un intīmajām attiecībām. Man šķiet, ka jebkurš, kam ir bērni, var atcerēties tādus periodus dzīvē, kur
tā intimitāte kļūst ārkārtīgi schēma veida. tā laika, kad bērni būtībā ir jāizmanto laiks, kad viņi vai nu ir prom, vai viņi guļ. tad, nu jā, darbdienās, protams, tur viss ir pārguruši, ne rītā, ne vakarā, nekas nav iespējams. Un tad ir tās brīvdienas, kad bērni ir pie sava tēva. tad mums it kā baigi negribas, bet tomēr mums bija tāds teiciens tā kā, mēs nevaram atļauties to nedarīt. vienkārši jāķers klāt. Nu jā, mums jau arī nebija īsti tā, bija tie pāris mēneši, kad mēs aktīvi centāmies ieņemt bērnu, un arī mans vīrs komentēja, kad nu atkal vajag, tas tāds pilnīgi cita atmosfēra, kad es esmu tā kā sagatavojusies uz kaut kādu praktisku rīcību ar nepieciešamām sekām, un tas viņam mazliet to atmosfēru bojā, bet mums tas bija tāds ļoti īs laiks, jo ātri jau tas bērns pieteicās, bet noteikti ir bijis līdzīgi par to, ka nevar atļauties to nedarīt, ja mēs esam kādreiz, tad, kad vēl bija tikai viens bērns, tad jau viņš mazliet paaugās, un mēs, nezinu, man mamma atbrauca, un tad mēs varējām ar vīru aizbraukt kaut kur uz pāris dienām, kaut kādā viesnīcā palikt, un tad vienīgais, ko tu gribi, ir gulēt un lasīt grāmatu, un pat īsti nerunāt, vai aiziet vienkārši kaut ko garšīgi apēst, vai lai tev liek mierā un izbaudīt vienkārši mieru, bet arī jā, nu kā tu to nedarīsi? Nu, protams, ka tagad ir laiks seksam, jo nožēlos pēc tam, kad atkal būs tāda iespēja, jo ļoti bieži ir šis drauds, kad tie mazie bērni laulību, seksualitāti un seksa dzīve laulībā sabojās uz neatgriešanos un nedrīkst to tā kā atstāt uz vēlāk, jo pēc tam jau vairs nebūs pie kā nakt atpakaļ, un tad tev visu laiku tāds, lai kā arī nebūtu, tev ir prātā tas vajag to darīt, un tad tā bāds, tas absolūti neiet kopā ar kaut kādu spontanitāti un mazliet neplānotību. Varbūt to mēs neiekļausim, jo tas būs pārāk eksplicīti. Bet ir viena nians, īpaši lesbiešu attiecībās. Tas nav ātri. Tas tā kā paņem ļoti daudz laika. Tu nevari vienkārši tā kā fiksēt. Kaut kādu quickie. Nu, tas vienkārši klausītājiem jāņem vērā, ja viņi nolēma nodoties lesbiešu veidu attiecību. Jā. Nākamajā epizodē Pēters un Marija runās par to, kā būt latviešu un krievu pārim Latvijā, un to, kā izveidot ģimeni, kurā katram jau ir bērns no iepriekšējām attiecībām. Savukārt mēs runāsim par to, kā tas ir pārcelties uz dzīvi citā valstī un pieņemt savā ģimenē citus bērnus. Latvijas radio podkāstu Normāla ģimene veido producente Ieva Zariņa, skaņu režisors Ivo Tauriņš, skaņu operatori Reinis Budze un Sendija Burka Šaicānova, fotogrāfs un videogrāfs Daniels Joffe, par podkāstu vizuālo identitāti rūpējas Beāta Pērziņa, LSMLV rakstu redaktore ir Karīna Egliena, podkāsta redaktore ir Justīna Savicka, un idejas autoras un podkāsta veidotājas esam mēs, Marta Herca un Agra Liedi Doleško.